Re, viss ēters ir te! Šodien un rīt Londonā notiek NATO jubilejas tikšanās, atzīmējot 70 gadus kopš pasaulē visilgāk pastāvējušās militārās alianses dibināšanas. Taču paralēli šīm svinībām tiks runāts arī par aizsardzības izdevumiem un plānošanu, par to, kā veidot attiecības ne tikai ar Krieviju, bet arī ar Ķīnu. Un satraukumu rada arī dalībvalstu nesaskaņas alianses iekšienē. Vairāk no Londonas stāsta mūsu korespondente Ilze Nagla. Londonas ielas šodien ir varbūt mazliet tukšākas nekā ierasts, jo dažas no tām ir slēgtas, gatavojoties rītdienas NATO 70 gadu jubilejai. Visi NATO dalībvalstu līderi šeit Londonā jau ir ieradušies un arī šodien dosies pie Anglijas karalienes uz pieņemšanu. Bet daudzi šo dienu izmantoja arī, lai satiktos viens ar otru. Latvijas prezidents tikās ar Kanādas premjeru Justinu Trudeau, jo Kanāda vada NATO bataļu Latvijā un to darīs līdz 2023. Gadam. Mēs vadām daudz nacionālo misiju Latvijā, kas stingri stāv pret Krievijas iejaukšanos, ko esam pieredzējuši citviet pasaulē. Un ir patiesas prieks būt Latvijā, jo mūs vieno dziļas saiknes, kopīgas vērtības un patiesa apņemšanās ievērot demokrātiju un tiesiskumu, ko labi demonstrē jaunais prezidents. Latvijā atrodas gandrīz 600 kanādiešu karavīri, un šis ir tiešām nopietnas ieguldījums. Ministrs prezidents teica, ka šī misija, protams, tiks turpināta, jo tas ir Kanādas interesēs stiprināt Eiropas, Latvijas, Baltijas drošību. Bet galvenais izaicinājums, protams, būs rīt, kad visi NATO dalībvalstu līderi satiksies kopā. Šī tikšanās ir salīdzinoši īsa arī tāpēc, lai izvairītos no asiem izteikumiem. Visiem te vēl ir svaigā atmiņā Donalda Trumpa izteikumi pagājušajā NATO samitā, kad viņš Vācijai ļoti asi pārmeta, ka tā nevelta pietiekam daudz līdzekļus aizsardzībai. Tāpat arī Emmanuel Macrona, Francijas prezidenta izteikumi, kur viņš nodēvēja 70-gadīgo NATO. Par organizāciju, kuras smadzenes ir jau mirušas. Ļoti labi būtu, ja tā retorika no dažu valstu līderiem nebūtu tik asa kā vienu otru reizi pirms tam. Un šeit, kā jūs zināt, ir vairāk par vienu vai diviem prezidentiem, jo mums ir tāds klubs izveidojies. Tāpēc šeit visi cer, ka rītdienas NATO samits būs īss un garlaicīgs, ka nebūs ne pārsteigumi, ne asi izteikumi. Ilze Nagla, Olafs Peršovics, Latvijas televīzija no Londonas.